turklāt 5. skaitā arī 3 gadu jaunāki basketbolisti Noah Williamsons, Toms Skuja, Kristians Fēbergs, Rudis Mačoka un arī komandas kapteins Kristians Šuts. Tāds starta piecinieks, 6 spēlētāji spēlē ārpus Latvijas, 6 spēlē Latvijas līgā un, diemžēl, pirms pašu turnīru sākuma izskita viens no potenciāliem līderiem Freds Bagats, kurš arī gadu jaunāks, arī Nikolais Mazurs mūsu ekrānos pārbaudes spēlēs divas reizes zaudēs Lietuvai, vienreiz Igaunijas U20 izlasē Kanādai un arī nospēlēts neizšķirti ar Austrālijas izlasē. Tiek meklēts groza apakšā, Latvijas universitātē pabeidz šo sezonu, Toms Skuja spēlē ārzemēs, spēlē Spānijas līgā, tāpat tās arī Fejerbergs precīzi no tālās distances, kurš spēlē un slīpē savu meistarību Čehijā pirmais. Jums divas minūtes pat vēl nesot komandām aizvadījušā. Vēlreiz Rodis Mačoka tū grozam šoreiz apspēlē un gūst divas punktus no groza apakšas. Tas izspēlē ārā Toms Skuja 5 sekundes. Veido saspēl Toms Skuja, tomēr ļūdās piespēlē. Noah Williamsons sāc izpild metienu un ir precīzi. Pats ļoti priecīgs ir Noah Williamsons par šo epizodu. Nu, tu vienai var. Piecēties pinzonam ar saviem muskuļiem. Rodis Mačoka ļoti agresīvs spēles ievadā, ļoti daudz sastāvs. Un pagaidām tas dod vēlamo rezultātu. Un divi soda metieni. Tā valsts vienībai. Galvenais trenēšanas brīžs. Tiešām ar darbu nopelnīt gūtos punktus savus pretinieks. Šoreiz paveicās zināmā mērā, bet ātrā pretuzbrukuma iespējas reiz Latvijas izlasē un arī pirmais bumps trieciens grozā no augšu. Izspēl brīvs tāvētiens. Šoreiz gan tas nav precīzi, bet pats Helmans pirmais pieplakšās bumps raito grozā. Pret viņu arī noteikuma pārkāpums tā, ka Latvijas izlase atkal. Manaks, Helmans. Mākstība izbrīvējot savu vietu. Teicām piespēli. Brīvs tometiens un precīzi Denavs uzbrūk uz savus pirmos punktus šajā vārā. Diemžēl nav precīzi brīvs no tālās distances. Elmans ļoti labi iepauzē atrod grozā apakšā. Pilnīgi brīvi komandas biedri un Kanskim. Pēc tam ļoti labi viņu papildināja Krišs Helmans. Ļoti daudzpusīgu sniegumu. 2 punktu labi izspēli un jātriec bumbu grozā no augšas. Tāpat tas arī svarīgs sniegums priekš Latvijas izlases, lai būtu spēlē Mačoha. Pārt ar bumbu piespēles priekš. Un... Rodis Mačoha uz sodmetiem līnijas. 4 punktus līdz šim gūs. Fēbergs, gan arī tagad Šulcs. Cenšas atspēlēt ar muguru pret grozu. Šeit iekrīt nedaudz aizsardzībā, bet Toms Skuja lieliski spēlē aizsardzībā. Kaspar bloķēt metienu saspēles vadītājiem. Pats arī apvienās ar šo epizodu. Nedaudz pat tālu izlēs no Williamsons, bet Toms Skuja lieliski bloķē metienu pret neku spēlētājiem. Tālmetiens nedaudz par īsu. Vēlreiz Skuja no tālās distances un Toms Skuja ir precīzs. 24 gūti punkti Latvijas izlasē. Lielākais pārsvars šajā mačā un nekas cits. Labi situācija. Ričards Daniels Vanagas netiek līdz metienam Skuju. Tomēr Vanagam ir tāmetiens un viņš ir precīzs no tālās distances. 5. punkts. Jā, atsaucamies uz... To gan mēs vairs negribēsim runāt, to redzēt vairs negribēsim. Kā spēja sakārtot spēli. Izvairoties no tādām vienkāršām kļūdām, kāds līdz šim vairāk kārtu. Vēlreiz Puerto Rico skrien uzbrukumā, vēlreiz viņi tiek pie iespējas, bet vēlreiz viņi kļūdās un Toms Skuja izbraucē pret. Toms Skuja savu meistarību jauniešu vecumā slīpēja un rītdienas sporta pirmajā soda metienā. Pirms tam, protams, bijis arī Spānijas. Spānijas pierakstos. Vēlāk arī tiek labā pozīcijā metiena realizēšanai. Nu, izskatījās, ka Ričards Kļanskis ļoti veiksmīgi nospēlē šeit aizsardzībā savā pozīcijā. Dāvs Denavs realizē metienu no groza apakšs. Precīzs Denavs piektais punkts viņam. Sadarība Krišs Helmans gaida, kad Denavs saņems bumbu. Tā arī notiek. Denavs piespēlē brīdim. Brīdis tagad gan izpild tā metienu un... Netiek īsti līdz groza apakšai Skuju pietur bumbu, līdz ar to tālāk izspēl pa perimetru. Brīvs tāmetiens un beidzot precīzi no distances uzbruk arī Šuls. Vēlreiz brīvs tāmetiens, Šuls neišķās par metienu, piespēl groza apakšā, labi izspēl un Fejerbergs cenšās triekt bumbu grozā no augšas. Ļoti pacietīgs, ļoti labi.
Viņa iecerēja to grozā pašā 2-2 sodmetienu. Nu, ļoti labi šajā epizodē. To vajadzēja darīt arī pirmajā puslaikā. Ļoti labi, ka mācījies ir no savas iepriekšējās kļūdas. Renārs Mozurs mudina savējos skriet. Varbūt ir jāspēlē ātrāk. Mačo aiziet līdz grozā apakšai un ir precīzi vēl noteikumu pārkāpums pret rodīju Mačo. Ļoti labi Mačo. Kopā laukumā pirmo reizi šāds virknējums šajā spēlē. Divi garākie Latvijas izlases spēlētāji vienlaicīgi laukumā notiek. Krišors spēlē ceturtā numura pozīcijā. Var spēlēt viens pret viens, to arī ļoti veiksmīgi Latvijas izlase. Šoreiz viņš ir sekmīgs. Labi piespēl no Tomskujas puses un no Viljamsons vēlreiz ļoti priecīgs par saviem diviem gūtiem punktiem ar noteikumu pārkāpumu. Nu nav kārtības Puertoriko. Lēs Mazurs šajās epizodēs no Viljamsonam. Ceturtais punkts. Iespējas gūt arī piekto, to viņš ir. Gunnars Rinkonson. Tādēļ arī aktīvi savu laukumu malā runājot ar saviem spēlētājiem. Vēl vien teicam darbība aizsardzībā un šoreiz tā viegli ieliek būmu. Gunnars starp groz stīpu un gūst tepat. Spēlētājs vēlreiz meklē Krišs Helman. Labi apspēlē viņš savu pretspēlētājiem. Varēs šodien no sodmetiem līnijas līdz šim. No trīs sodmetieniem visi trīs ir bijuši nesekmīgi, bet teikt, jāsaka, tad viens no labākiem metienu izpildītājiem. Latvijas U19 izlasē. Ceturtais sodmetiens ir Vīlārs par kaut ko ļoti neapmierināts. Puertoriko vēlreiz un jāskenā atļaus, bet man pasīvi atgriežās aizsardzībā. Puertoriko Šulcs no tālās distances precīzi 58, 43, 2 precīzi stāvumtienas Šulcam trešajā. Labi metieni no distances, šodien gan no 10 metieniem 2 sasnieguši mērķi. Veido aizsargu, Vanaks arī saņem uzreiz izpildu metienu. Un tas ir precīzs, Ričards Daniels Vanaks precīzs un ļoti svarīgs stāvmetiens Latvijas izlasē. Trešās ceturtdienas izskaņā šoreiz gan nav. Tur rodīs Mačoka ļoti veiksmīgi pacīnās pār atlikušo bumbu uzbrukumā. Gan nekļūtas. Cīs Toms Skuj ir pirmais pēc atlakošās bumbas. Tā viņam otrā bumba izpilda tāmetienu un varēs stāties uz sometienu līnijas. Labākais procents. Kopumā ļoti labs procents, 74%. Un jāatrod brīvie spēlētāji tajos brīžos, kad kāds palīdz. Tā kā, noteikti. Jā. Atbruņot sev no bumbas. Jā, nu pietrūkst kustība pie zonas aizsardzības. Vienkārši saspēlējoties ir grūti izkustināt arī aizsargs, bet precīzi tā. Dienas saņem bumbu, pēc tam nogarāto Skujam. Skujam jāceņšas uzlauzt aizsardzību, to viņš arī dara. Šādi ir jāspēlē Tomam Skujam. Malacis ļoti labs lēmums. Un katru reizi, kā dosies sodu laukumā, tā būs situācija. Grozi uzvienā Fēbergs. Jās kā sāk skatīties. Vanaks laba pozīcija, jāizpild metiens un viņš ir precīzs. Minūtes pārtraukums Puertoriko. Uz pusi sadaldē pretinieku pārsvaru. Jāmeklē ātri atbildi Latvijas valsts vienībai. Paliek pie zonas. Tālmetiens precīzi. Ļoti veiksmīgi šis uzbrukums noslēdzas Latvijas. 37 tālmetieni, 27 divpunktu metieni, 13 rodījām Čoham. Nu nav ilgs laiks, ko pārdzīvot. Jādodas tālāk rītvakar jau spēle pret Irānu. Šodien 9:00 jāskatās spēle. Irāna Serbija jāgatavojās un jāuzlabo kaut kāds mazs nians. Un rīt jābūt gatiem uzvarēt Irānas valstsvenību. Tieši tā, gaidam rītdien. Šodien no jums atvedamies. Paldies, uz labu. Atā. Turnīra arī aizvedījusi nopietnu sagatavošanās posmu Tehrānā. Tātad ir Irānas galvaspilsētā. Viljamsons, Skuja, Fērbergs, Mačoka un Šulcs arī Latvijas starta piecinieks. Tā ka nav gatavojusies šim turnīram kā pārējās izlases savācoties vasarā aizvedot treniņu nometni, bet ir tik iekšām ilglaikā. Izcīna atlikušo bumbu un Toms Skuja iesāka ātro precizlūkumu. Par disciplīnu ļoti gribas piekrist treneru korpusam. Skuja precīzs no tālās distances, atklāja maču rezultātu. Ļoti daudz paviršas kļūdas pirmajā. Iespējas labāk forma. Bumba nogādāt groza apakšā labi. Spēlē viens pret viens. Rezultātā arī veidojas. Šoreiz gan bumba Latvijas izlases saglabā. Tieši tikai 3 sekundes uzbrukuma noslēgumam. Šulcs no tālās distances precīzi. Ļoti svarīgs tālmetiens Kristianam Šulcam. Pat neizdodas jāspēlē daudz agresīvāk. Tā, ko to
pierādīja otrā laukuma Busē Goran Dēnī šādā situācijā. Jāspēlē jaudīgāk noteikti Fairbanks var triek bumgrozā no augšu. Šeit laba apspēle un divu punktu nogrozā apakšu. Izlabo sev. Tāpat tas arī Četis Kļānskis, kurš arī ir gadu jaunāks sev uz grozā apakšu. Uzrodīja Mačoha muguru pret grozu. Izspēle dodas uz sev neērto labo pusi un rodīs Mačoha ir precīzs. Sod laukumu ļoti labi izdodas pacīnīties Kanskim, bumba atgūt, viltīga piespēle. Tās iespējas un tāds arī viņa uzdevums ir kopumā izpildīts 16 tālmetienu vakardienas spēlē, no kuriem 5 bija precīzi Krišam Helmanim. Šoreiz tas neizdevās, it kā ļoti laba epizode, labi bloķēts metiens un iespējas skriet ātrijā uzbrukumā iesākot to šeit Denavs. Labā ātrumā dodas līdz galam un gūst 2 punktus no groza apakšas. Patīk man šodien, kā Denavs izskatās laukumā agresīvu spēlē, bija groza arī šeit. Precīziem tālmetieniem no Sahriāri puses pamainīs aizsardzību, pret viņu pagaidām pietiekam labi jūtās. Sahriāri šajās epizodēs, kur viņam iet pa apakšu, viņš uzreiz realizē tālmetienu, rodīs Mačoha ļoti labi apgriežās. Krišs Helmans ļoti labi nocīnās, tomēr nav precīzs vēlreiz Mačoha un rodīs Mačoha varēja izpildīt metiens, tikai kreiso roku šeit izvēlējās izpildīt metienu labo, bet labā ziņa ir tā, ka viņa partners rodīs Mačoha iepriekšējā epizodē Mačoham arī piektais gūtais punkts un kā minēt cīņas par ar vēlm visi ir kārtībā kaut kur piekribo varbūt met. Pret spēlētāju nodoms, pārtver bumu, pats ņem to rokās, jādodas līdz pat grozā apakšai, tieši to arī dara šajā epizodē Mačoha. Labā. Precīzs otrniekiem. Šveicis pulkstenim batreiz beidzās metienu brīdī. Labi izspēle, ļoti labs tālmetiens. Šulcam jātrāp no tālās distances, to viņš arī dara. Divas labas piespēles, ekstra piespēle un minūtes pātraukums jau Irānē. Rezultatīvākais vīrs tieši rodīs Mačoha ar 7 punktiem piespēle groza apakšā un 2 punktu groza apakšu Fejeber. Groza gūšanas iespējām Valters Briedis nāk laukumā Tomas Kujas vietā. Uzreiz labi piespēle jātriec no augšas. Šulcam nu jārealizē šāds epizodes. Jārealizē divus sūtmetienu. Tagad šis paši divus punktus. Irāns basketbola izlases trenerim. Jau nopietnāks skats. Jau tāds nevisai pārliecināts skats. Kristians Šulcs stāvmetiens. Neprecīzi. Bet ļoti labi pacīnās Fejerbergs. Un Helmans noslēgumā gūst 2 punktus, 29-29, teica. Tiem Irāns izlasē veiksmīgs izrāviens padevies Latvijas izlasē 6-1. Šulcs izmet ārā laba piespēle Fejerbergam jātrāp no distances un viņš arī trāpa minūtes pārtraukums Irānai. Latvijas izlase jau vadībā. 2 sekundes tad uzbrukuma laiku un 4 atlikušo. Spēles laika, to tiek veidot sāsinājums, tālmetiens, pret! Zēts rezultāts, 34-38, Fejerbergs veidojas ar skujām, pats lēc ārā izpildu tālmetiens, un Fejerbergs ir precīzs. Ļoti svarīgs tālmetiens Latvijas. 2-2 situācijā spēlētāji, un līdz ar to kļūdījās, un skuja apstājās izpildu metienu, pagalām neprecīzs, bet Krišs Helmans lieliski pacīnās un varēs stāties uz sumetien līnijas. Arī vakar Krišs Helmans nebija uzdevuma augstumos no sumetiena līnijas. Šoreiz viens to arī viņš dara. Izspēlē ar Fejerbergam. Fejerbergs realizēs 2 tālmetiens. Šī vakara cīņā skuja. Dodas tuvāk, neskatās grozu virzienā. Dod piespēle Fejerbergam un Fejerbergs trešo reizi precīzi no tālās distances. 41. Punkts. Ļoti labā aizsardzībā izdodas nospēlēt 2-1, ātrais pretuzbrukums izveidojas Latvijas izlasē Helmans, atspēlē atpakaļ, bums trieciet grozā no augšu Vanagam un Latvijas izlasē vēl par 2 punktiem vairāk. Šulcam jāskatās grozu virzienā, jābūt aktīvākam. Šajās epizodēs atrod viņš Krišs Helmans, labi ieraujās Fejerbergs, ļoti labi kustība bez bumbas un 2 punktu no groza apakšas. Piespēlētājs viņš ir, līdz ar to arī var atrast brīvos partners. Pilnībā brīvs tālmetiens Vanagam un Ričards Daniels Vanags precīz 48-42. Lielākais punktu pārsvars Latvijai. No, attiecīgi. Dzībā nevajadzētu neko jaunu izdomāt. Labi izspēle. Šulcam jāmet pa grozu. Vēl labāk izspēle. Lielisks ekstra piespēles. Toms skuja no tālās distances. Un pēc iespējas vairāk gūt tagad punkts un sodīt Irānu. Tādā nelielā nokdaunā ir Irāns izlas. Labi izspēle. Vēl viena piespēle. Vanaks no tālās distances precīzi 54-42. Un redzam, ja bumba lido grozā, arī viss izdodās Latvijas izlasē.
10. punktu pārsvaru. Rodis Mačok nāca laukumā uzreiz saņem bumblāvā pozīciju. Nu Jārelzē metiens ar pirmo reizi viņam tas neizdodas. Otrajā reize Rodis Mačok ir Latvijas izlasē kļūdās šajā situācijā. Sahri arī jādodas pretuzbrukumā. Labi spēlē Šulcs, tomēr nav precīzi. Fejebergs izlabo viņu kļūdu. Minūtes pārtraukums Irānai. Un... samazināt tieši tehnisko brāķi. No Viljamsons, Toms Skuj, Kristians Fēbergs, Rodis Mačok, Kristians Šuls. Trenera korpus neko nemaina. Pirmajās trijās spēlēs vienāds start. Piecinieks Latvijas izlasē nekas nav jāmaina. Uzlabojās sniegums laukumā. It īpaši aizsardzībā ļoti stabils sniegums bija Serbijas izlasē. Fēbergs met no tālās distances, nav precīzi labi, pacīnās groza apakšā Mačoka, tiek pie atlakšās bumbas un arī raicot cauri groza tīkliņam. Mača rezultāts. Šūs gribis apspēlēt savu pretspēlētāju 1-1, sūt projām, spēlē izpildu floteru metienu un ir precīzi Kristians Šulcs. No prasītos daudz vairāk šādas darbības, redzam, ka Šulcs to spēja izdarīt daudz drošāk. Un dribuls vēl viens sāsinājums, lai kāds spēlētājs vēl nākt virsū un tad nomest šo piespēlu. Šulcam jāizpild tām tiem pēdējās sekundēs un Šulcs ir precīzi. Piektais punkts Kristianam Šulcam un 7. minūtes vēlreiz Mačok labi izspēlē ārā. Arī pacietīgs uzbrukums veido Latvijas valstienim Skuj no tālās distances un viņš ir precīzi 10-2. Lielisks spēles sākums Latvijas valstienībā. Priecāja, ka nekautreiz uzbrukt no šādām punktu skaita. 46 punktu pārsvars Latvijai Skuja. Ļoti labi nospēlē. Dodoties caurgainā ar spēku, apspēlējot 1-1 savu tiešo sedzēju. Krišam Helmanim Vanaks beidu aizsargu. Kriš Helmans Mačok uzreiz dod grozu virzienā, aiziet līdz grozu apakšai un Rodis Mačok ir precīzs. Turpina būt agresīvi ārējās līnijas spēlētāji Latvijas valstsvinībai. Būt punkts Mačoka mugura pret grozu, labi izspēlē ārā, ātri bumbas kustība. Skuja vēlreiz caurgainā, labi piespēl Krišam Helmanim, lieliski Toms Skuja nospēl. Darīt jāsāk ar sodu metieniem. Ļoti gudri. Ceturtais punkts Serbijas izlases līderim. Šoreiz ļāvām ieskrieties viņam no 3 punktu metiena līnijas. Nebija īsti klāt sedzēja, tādēļ arī šāds iznākums, bet Mačok. Nogādā bumba Valteram Briedim, tur mainās pie aizsargiem, jācenšās ar sodu līniju izspēt. Krišs Helmans lieliski apstājās uz sodu metiena līnijas, bet Rodis Mačok vēlreiz veiksmīgs caurgainā un 8. punkts viņam. Mačoka pavisam noteikti ir spēlētājs, kuram nevaram pārpilt Mačokam. No Latvija jau var sasniegt 20 gūto punktu robežu. No 9. punkts Mačokam un palic 1-1 no gada bumu Kļanskim. Tur Vanaks labi ieskrien, tomēr tiek bloķēts, bet viskārtībā no viņš, no kuriem 3,5 ir bijuši precīzi. Šie ir pirmie 2 sodmetieni turnīrā un nepareizi vai kā savādāk Ričards Daniels Vanaks uz metienu tiks izvirzīts, tā arī notiek tā metiens un tas ir precīzi lieliski, bet protams, ka ļoti gudrs, ļoti zinošs speciālists labi bumba atlec Vanagam aiziet garām un vai būs trešais bumbas trieciens grozā no augšas, tā arī notiek katrā. Ar to, protams, ka zināms ir stils gan vienam, gan otram trenerim. Krišs Helmans lieliski izmanta tā metiens un tas ir precīzi. Krišs Helmans gūs 29. punktu Latvijas valstsvienībai. Nu, jā, es... Labi izspēl, labi kustība uz grozu, tomēr šeit labi palīdz arī serbu basketbolis. Labi saglava bumbu, Denavs tiek līdz metiem pozīcijai un vēlreiz Latvijas izlasēja veiksmīgs uz. Labi izmanta tiek pie tā metiena, izpilu tā metiena, tas nav precīzi. Rodis Mačok vēlreiz uzvar 2-3 pret Joviču un vēlreiz gūst punkts, 11. punkts. Un pagaidām ir izdevies ierobežot Serbijas izlases līderis ātrā pārēja, jāgūst šeit 2 punkti, Vanaks dodas uz grozu apakšai un lieliski soda Serbijas izlases pressing Latvijas. Kā tas līdz šim ir bijis veiksmīgi. Nu, 2 garies pārtai vienlaicīgi kopā laukumā. Labs caurgains, labi piespēli, jāgūst punktu no Viljamsonam, to viņš arī izdara. Vēlreiz lieliski nospēlē Toms Skuj, atrodot pār. Aika vēl ir daudz. Viljamsons. Ļoti labi atstrādāt. Jā, turpin pēc iespējas ilgāk turēt. Labi izspēle Helmanim tā metiens un Krišs Helmans vēlreiz ir precīzs. Ļoti labi uzbruk no distances Krišs Helmans. Redzam, cik labi. Garjon, tas tur Latvijas izlasēja.
ir devis vairākas pretuzbrukums. Šoreiz dod pozicionālu uzbrukumu. Un pārkāpums. Kāpēc, jo mums trīs gadiem, kad nācās strādāt ar šiem jauniešiem, mūsu Krišs Helmāts bija stabilākais šometienu izpildītājs bez jebkādiem jautājumiem. Varbūt augot nedaudz kaut kas pamainījies metienu tehnikā, bet noteikti vairākas maiņu kustības piespēlēt Kļanskim, kurš dod tuvāk grozam. Tiek līdz groza apakšai un izpraucē uz noteikumu pārkāpumu. Ja iep... Ričards Kļanskis var gūt savus pirmos punktus šodienas mačā. Nopelnīja gainā. Ļoti labi apzinās un ļoti labi dara savu lomu. Ričards Kļanskis šajā vienu izmaiņā. Kristiāns Šulcs vietā trešo sadaļu iesācis Dāvis Lenaps. Šulcam trīs personīgās piezīmes no Viljamsons. Vēlreiz izpildā pocam pusāķu metienu un vēlreiz viņš ir precīzs no Viljamsonam līdz šim. Tādējādi ievadot Latvijas izlases uzbrukumu. Denavs. Kustāls distants precīzi. Izdodas uzbrukt Fērbergam, kuram beidzot arī pirmie punkti. Viljamsons vien dribli pieveic un neskatās grozu virzienā. Šulcs labs sargaits jātriec no augšu, to arī dara. Kristiāns Šulcs nekas nav jāizdomā, jādodas pa taisnāko ceļu. Un jātriec bumgrozā no augšu labs. Viljamsons. Vānāks stāvmetiens. Šķiet, ka bloķē viņa metienu, bet ar noteikumu pārkāpumu. Vānāks varēs stāties līdz ar to uz 3 punktu metienu. Pēcīs Vānākam 3 soda metienu ļoti svarīgā brīdī. Un pirmais sodmetiens precīzs. Vānākam trešais sodmetiens. Ieraudzē sodmetiens. Viņš adam Daniel Vānākam tā. Nu, jau diezgan lielā arsenāla nodemonstrējas šajā spēlē. Viņš ir rodījis mačo. Neskatās grozu virzienā, dodas tuvāk grozam. Aiziet uz grozu apakšē un pirmie 2 punkti. Ātri atgriezt vadību Latvijas izlasē Denaps. Uzreiz dodas caurgainā. Tur divi spēlētāji viņi sagaida. Brīvs stāvmetiens! Fērbergs! Precīzi! Ļoti svarīgs stāvmetiens Latvijas izlasē pēc arī šeit noteikuma pārkāpums. Škobaļam netiek fiksēts. Helmans dodas tuvāk grozam līdz groza apakšai un varēs stāties uz somet. 8 punkti. Krišam Helmanim 3 atlikšās bumbas, 2 rezultīvas piespēles. Bija savainojis kāju. Helmans nogadā Fēbergam. Fēbergs no tālās distances viņš ir precīzs. Otrais stāvmetiens otrajā puslaikā. 8. Punkts. Turpat aizvadīt no 4. Ceturdaļas. Svarīgākie mirki laukumā. Mačoha līdz groza apakšai. Pietrūks līdz 2. 9 no 18, precīzi 50%, kas, protams. Kujā metiens pāri pretspēlētājiem nav precīzi. Krišs Helmats labi pacīnās, tomēr nav precīzi. Vēl labāk pacīnās Fēbergs un 2 punkti Latvijas valstsvienībā. Izdodas atgriezt. Tieši 10 numuram servisu izlases sastāvā uzbrukuma noslēgšanā. 4 sekundes, tikmēr Latvijai teicām piespēle Fēbergs. Vēl 2 punkts gūst Latvijas izlases labā un atsardzībā. Spēja viņam šajās sodmetienu sērijās arī atvilkt elpu. Ļoti noderīgi. Ko darīt serba aizsardzībā? Serba skola pieprasa pārkāpt noteikumus, tomēr nepārkāpt. Fejebergam metienu iespējas, tomēr neizšķirās par metienu. Mačofi iet līdz groza apakšai un ir precīzs. Ļauj Serbijas izlases būt 2 punkts un minūtes pārtraukums Serbijai. Serbija, Japāna, Latvijai jāgaida vakara spēles iznākums, bet nu noteikti. Vai nu Lietuva vai Senegāla būs 8. Finālā pretinieks. Šī spēle jāizmirst, jāņem labākais, ko var paņemt, un ar tādu pašu pārliecību rītvakar jau jādodas svarīgākie. 6:00 vakarā, vēl nezinām pret ko, 9:00 vakarā šovakar spēlē Puerto Rico pret Irānu, un šīs spēles iznākums arī būs zināms Latvijas izlases līdienas pretinieks. Aplauss šovakar Latvijas izlasē un tiekamies jau rītvakar. Tātā. Vakars visiem basketbola līdzjūtējiem. Katrā spēlē ir novērojami uzlabojumi, ir bijis stabilāks sniegums un līdz ar to nekas nav jāmaina starta pieciniekā. Senegālē sliktākais metiena procents visā turnīrā. No tālmetiena līnijas tikai 16. Toms Skujs sauc Noah Williamson. Veidot aizsargu. Tomēr nogādā bumbu Fēbergam. Pats Skuja iet līdz groza apakšai. Labs caurgains Novam Skujam un pirmie Latvijas izlases punkti 8. Finālā ir atklāti.
Un to pasā Sols ir precīzs un 10-2 vadība Senegāli. Skuji no tālās distances pret viņu noteikumu pārtāvums un Toms Skuji varēs stāties uz sometēniņu līnijas, izpildīt Skuji pavad 27 no 6,7 punkti. Toms Skujam 80% no sometēniņu līnijas, pirmais sometēns pret piespēles. Šim basketbolistam Rīzenes basketbola skolas audzēknis savu karjeru pēdējos. Mačok. Gadā bumba Fejerbergam. Labi izspēle, jāmet pa grozu, tomēr Slovēcis neizpild. Labi, pacietīgs uzbrukums Fejerbergam, tā met viens un redzam. Šī pacietība apmaksājās. Pats nomierina komandas spēlētājs. Pies pa grozu apakšā Krišam Helmanim. Jāspēlē viens uz viens, viens sekundi atlikos, un Krišs Helmans ir precīzs. Ļoti labi. Tikai viens spēlētājs maiņa bijusi. Senegāls ilsēja labi aizsardzībā Slivāckis, jātries bumbgrozo no augšu. Mačokam ļoti lēni viņš pārgāja, bet tomēr divi punkti veiksmīgi iesācis šo spēli. Izcīna savu trešo bumbu šī vakara cīņā. Rodīs Mačoka dodas Saurgainā un šeit noteikti pārkāpums pret Rodī Mačoka. Bet šajos caurgainā šajā čempionātā no Slivāka bumbu varētu itin bieži lidot grozā, līdz ar to nav. Arī nostāvē Fejerbergs vēlreiz no tālās distances un vēlreiz viņš ir precīzs minūtes pārtraukums lā Senegāls izlasē. Skuj, Toms Skuj. Gaidā aizsargs uz Richard Daniela metienu. Richard Daniela vanāk metienu izspēlēt un vēlreiz viņš ir precīzs. Šī sadarbība vairākas reizes ir nesus vēlamo rezultātu un vēl. Otrā sadarbības rezultāts. Skuj, izmanto Williamson aizsargu piespēlē ārā Šulcam. Šulcs dodas Saurgainā, jāizspēlē ārā Šulcam šeit, bet pats ir precīzs Kristians Šulcs. Spēlē Latvijas izlasē. Fejerbergs mugur pret grozu, arī jāspēc tuvāk. Jāskatās brīvie partneri šeit. Grūta situācija, bet Fejerbergs ļoti labi tiek ārā no šīs situācijas. Un 8. punkts viņam 10 metiens izpildīs. Piespēl Helmanim. Helmans izspēlē ārā. Šādi jāspēlē iekšā ārā Šulcs. Nešķirās par metienu. Dodas tuvāk grozam, jāskatās piespēlēt ārā, bet labs Saurgains un Kristians. Vēl līguma saistības Kristianam Šulcam ar basketbola klubu Ventspils. Gubens basketbola skolas audzēknis precīzs. Nāk laukumā, tāpat tās arī īsu laiku bija laukumā no Williamsons. Labs Saurgains, laba apstāšanās un Ričards Daniels Vanēks ir precīzs pirmo reizi, kurš trešajā ceturtdaļā. Slivāciks piespēl Helmanim. Helmans no precīzs ar kreiso roku Krišs Helmans. Helmanim ceturtais punkts. Vēlreiz šī taktika nostrādā pareizi. Vanēks nāk pretī bumbai. Šoreiz dodas tuvāk grozam, vēlreiz izpild mētienu un vēlreiz viņš ir precīzs šodien. Ričardam Danielam Vanegam cīgi cenšās pārķert bumbas. Skuj meklē iespējas atrod un varēs stāties uz somenu. Ļoti grūti pagaidām iet ar punktu gūšanu 9 punkti. Trešajā ceturtdaļā kļūdz un Fejerbergs tālu no groza. Gaidu, ka pretī nāks saspēles, vai tas Šulcam jāizdara mētiens. Brīvs tā mētiens un Kristians Šulcs ir precīzs. Ļoti vajadzīgi 3 punkti Latvijai un groza apakšu neveidot uzbrukumu. Ričards Daniels Vanaks ievada ātro pārē Krišam Helmanim. Iespējas uzbrukt no distances. Krišs Helmans precīzs. Redzam ātra pārē, vienu piespēlu, brīvais partners un stāvā. Vanaks vēlreiz mētiem pozīcijā. Nu jātrāp kaut kas Ričardam Danielam Vanagam un beidzot viņš arī trāpa. 10. Punkts viņš. Ļoti nepieciešams Skuj. Nāk pretī bumbai. Jāveido ātrāk uzbrukumu. Nav vairs daudz laika palicis. Jāmet Šulcam. Ļoti labs lēmums no Kristiana Šulca puses. Un redzam ap. Latvijas valstsvienībā bija Ričards Daniels Vanaks ar 10 gūtajiem punktiem. No Senegāles nodemonstrēja savu.
Thank you.